un Kanādā, kur ir lieli ezeri, kad strauji ieplūst augsts gaiss no ziemeļiem, tad arī redzams, ka no ziemeļiem augsts gaiss nāk, šeit mākoņi nav, bet šeit apakšā ir ezers, un līdz pa augsts gaiss virzās pāri siltam ezeram, izveidojas mākoņu rindas, un šeit arī apakšā ir ezera, un šie mākoņi nes intensīvas nokrišanas. Šeit arī cita situācija, arī, un tāpat Amerikā, kur ir pierakstījuši klāt 32 caules sniegā, gandrīz metrs sniegā.